Labdien visiem šajā videoklipā! Ņemiet jau ēdienas gatavs pie galdiem, jo šis videoklips visticamāk būs garš. Šeit jūs redziet dators. Šis ir Funface TV dators esošais. Ja mēs pakāpjam bišķiņ šeit, tad mēs redzam jauninājumus datoram. Un tagad šis viss liksies iekšā tur. Kā mums veiksies, mēs reāli tūlīt redzēsim. Un šis dators visticamāk ir jaudīgākais dators. Nu, būs, ja viņš strādās, protams. Mm-hmm. Būs visjaudīgākais dators Latvijā. Nu, no streameriem, youtuberiem. Jā? Start! Šitas jums točno nav jār... What the... te filmē tu... Kas tālāk jātara, es nezinu. Es neko vairs neatceros. Gribu dzīvēt prigo? Pasakiet komentāros, kas tālāk jādara, cilvēki. Kā tev liekas, kas jādara mums? Man liekas, ka tālāk vajag. Kas te jāņem ārā? Ašt! Grafiks kārt! Grafiks kārt! Prom! Vajag? Nothing, no. Ok, re, kur viss ir, jā. Kā jau gato izņemt? Nezinu. Cirvi? Amur? Tā kā PSRS laikam. Viss var izņemt, ja iebāž iekšā. Kas tagad šīdes? Kāpēc ne... Slavnais kvadrāts. Vajag? Nē, šito... Ja godīgi, ne, šitas nodarētu. Ok. Šis tas labs. Redziet, apkrēmotais kvadrāts taisim dēvēja. A kā šitais te ir iestiprināts? Vilcijas! What i... Wow. Wow! Krāna pacelšanas operācija. Norit veiksmīgi. Viss.
Vajag? Nē, šis fuj. Nevajag? Nē. Procesori arī nevajag? Nē. Ok. Tagad grūtākais. Šīdās. Kas nav vērts vaļā skatīt. Tāpēc, ja kaut kas neies, tad būs bēdīgi. Tad būs bēdīgi tiešām, jo ka, ja kaut kas neiet, pat viens, ir viss jāliek apakaļ. Tu iedavājies to. Tātad. Wow, Harry Potters un Power Supply. Grāmata. Wow, ok. Let's go! Šis mums neinteresē. Šis interesē. Kas šis ir uzlīmīti kaut kādi. Un tie savilcēji, tie mums var noderēt. Voku! Oh! Kosmētikas somiņa! Pilns ar vadiem! Baļi, kas pa gīvoju uzkulīt! Vad gīvoju! Aaaaaa, pēc krāsu veikala, voņi, ir krāsu. Poskuti! Spuzi! Cik kvalitatīvi! Silent operation at low to moderate loads. In this mode the fan will not spin. Ok. Nu ko? Nekad šo mājās nedariet? Dariet. Ne, dariet, bet nu, ja jūs nezināt, ko jūs dariet, nedariet. Nu, var arī darīt, ja nauda nav žēl. Nā, ja... Es pirms divām minūtēm kaut ko teicu. Oh my god, bet ielīdīs. Ielīdīs, vienmēr ielien, kad ir sāpēm. Vajag bāst. Lai bāst līdz ielien. Bāst kārtīgi, o, iebāst. A, vadus tā kā es iespraudīšu, tu man izskaidro. A, ko man darīt tagad šajā situācijā? Nu, šī tā var, bet nu tā bojājās vadi. Kā redziet, cietā diska šito ten turētāju mēs izņēmām ārā. Līdz ar to būs vieglāk vadus sasprausti iekšā, kad vajadzēs, jā. Pēc tam liksim iekšā tur to un viss būs kārtībā. Taču, jā. Par to mēs nezinām. Te vārdu plīsīs, bet nu. Tā, tālūk izskatās. Recyclable bag, conductive grid bag. Tātad tas nav plastmas. Ui, kas pavupatiņ vecīt. Opa, šitā dimens laucība būs kaips. Šito zemes uzliksim uz galvu. Šito pagaidām te. Te nav nekas apakšā. Voj, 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 music series. Tātad disks. Thank you for choosing a MSI product. Fuck you, motherfucker. Uzlīmītis nevajag prieš kam vispār tas ir vajadzīgs. Telefonu uzlīmīt. Oh, vadiem. Oh. Nu, tu uz vadu uzlīmē un uzrakst, kam tas ir. Kas ir šitais IBIOS suns? Es teišu, bet zini, kā izskatās. Pēc, nu, kas apmierinās sievietes, kad nav vīrietis apkārt. Tā, šitais ten aizmugurei, ok. Kas ir šitie tādi? Ja nestrādā, tad... A, tas priekš cietā diska ir vajadzīgs. Bet man liekas šitos nevajadzēs, bet nu paturēsim, varbūt noderēs. Un kas ir šitais? Emblēmiņa. Protams. Salocīta, protams. O, tik... Un tas ir viss, ja? Tas ir viss. Tas ir viss, kur nauda ir? Kas tas ir? Ah, SLI bridge, mums nav SLI. Takšto... Šo mēs paņemam malā.
Ova. Bam! Šo mēs noliksim šeit. Šo te. Un šo mēs tā plēšam vaļā tūlītās. Ui, kāds skatīt! Ir skaists! Kas? Tāds melns un tas spīdīgi! Šitai, pa... Zels šitais ir! Zin, ko man šis viņš atgādina! Viņš smags ir! Viņš man atgādina Dune the Battle for Arrakis bāzes! Wow. Jā, es tik salīdzināju Mācis Plata ar videospēles kartu. Šis bebīns ir. Šis ir bebīns. Viņš izskatās pēc bērni ar tam sarkanajam... Pēc izmērs. Bērni. Tieši tāds pats izmērs. Tā, ka to nav... Paldies Dievam. Tad paldies Dievam, tieši tā. Izskatās pēc reāli kosmosa kuģi. Tā, nu ko? Kas mums šeit jādara? Procesori viņi ir. Šitais... Tu tik nesači... Oh. Maksāji. Daudz. Daudz. Principā tā, tu, šis ir viss svarīgākais. Jā. No visa! Ja godīgi, tas ir galvenais iemesls, kāpēc godīgi, vispār šis viss... Godīgi, jebkas cits var saflīst, nodekt, nokūpēt. Izņemot šito un šito. Jā. Ja šie divi saplīst, tad sāp sirds. Nu, ko? Tu tā esi tā uzvadīgā. Factory sealed. Šis ir exclusive unboxing opening. Un ieskrāpējās. Viss tik simple, paskaties. Te nekas nav vairāk. Nekas, šis ir viss, kas te ir. Kā šī to izņemt ārā. Tā, lai nesaplēst, protams. Jo iespējams būs kaut kad dzīvē jāliek atpakaļ viņš. Nu, nebūs ko ēst, jā, būs jāpārdod. Un tad būs vecais vismaz. Jā. Veco, neviens nepriksa šitā, tā pirksa pēc trim gadiem. Blin, cik viņš ir huge! Tu nesaproti? Es vispār, es skatās šitais, to koku, kur es nepaliek. Šitā, bet šitas kāpēc neiet. Ir kaut kas saplīsīs. A tālāk kas? Nepareizi speciāli ieliksim procesoru nepareizā virzienā, lai viņš nopļūt. Vo, pareizi! Tas būs visiem tiem idiotiem streameriem. Šis būs heiteriem! Vo, lai viņam kaip... Cik viņš smoks ir! Pirmais ir, otrais ir, viss, viņš ir vietā. Nu ko, kas tālāk, kas ko mēs tālāk liekam, a? Give me the RAM. The RAM sticks. O, viss. Iedomājieties, redzat tā? Oj, cik viņš smags to! Iedomājieties, ja vēl būtu tur oh vēl my četri. Jesus sword! Tā, nu ko, šīro sword? Laikam skrūvējam iekšā. Jeb nē. Man liekas, nē, tagad water cooler mēs skrūvējam iekšā. Šito paliekam malā. Šis ir nākamais. Man patīk plēves. Ir tīpaši, kad tās plēves aptina ap seju un čuvaks smok nost. Nu tā es redzēju Get Rich or Die Trying filmā. Tur jā. Čuvaks karājās. Jā. Un viņam plēv maisu uzlik virsū. Un pirms tam viņam zobs izrāv. Vienkārši... Wow! Iedomāsimies, ka šis ir tas čoks, un mēs esam glābēji komandu. Mēs glābjam, jā. Un viss? Tikai zobu gan nebūs. Viss, un viņš tagad elpo. Kāpēc bija jāpērk jauns ūdens dzesētājs? Tāpēc, ka tas vecais viņam, viņš pārāk maziņš ir. Mm-hmm. Priekš šī procesora viņš nedara. Tie, kas nezina, ūdens dzesētājs ir tur, kur jūs nolējat ūdeni šā. Jā, tur ūdens jālē, no verdošs galvenais. Jā. Šis viss vidiks izskatās pēc liela Corsair sponsored video. Jo viss, kas jā, ir Corsair. No Corsair. Viss. Es, protams, gribētu, lai tā, oi. Bet tā ne tu nav. Un tā, skatāmies tā, tā nekad nebūs. Nekad arī nebūs. Tā! Kā izskatās galiņš? Viņš bieži vien pēc sēns izskatās. Nu ne, šajā gadījumā galiņš izskatās šādi.
šajā gadījumā šādi. Jā. Pēc kaut kā. Galvenais ir, ka termopasta ir virsū, tas ir pats galvenais. Tas man patīk ūdens dzesētājos, ka viņiem uzreiz ir tā kā, nu, jau uzlikta termopasta un nav jāmocās. Ja kāds nezin, termopasta ir tas pats, kas zopasta. Jā, tikai procesors zobs. Jā, viņiem. Jā, īstās zobs. Ko es gribēju piebilst, šitais ir reāli dzelzs gabals. Iekās. Kas man patīk, ka atkal Corsair, Corsair šeit ir... sponsor. Tieši pie Keisa ļoti piestāvēs. Jā. Jo Keiss ir Corsair. Un jā, tais tetovējums Corsair arī. Man ļoti nepatīk šitie ventilatori, jo viņi nav RGB. Jūs... Bet nu ar laiku būs. Ņemam skrūvju maisiņu. Tiekamies vēlāk, šis būs garš process. Updates ir sekojušs, ielikām rekuru iekšā. Dzesētāju. Liekam iekšā mātenie, jā? Muterīt, jā. Muterīt, ejam iekšā. Nāc iekšā muterīt pie jaunajiem. Saplēsīsim tikai lūdzu kaut ko, jā? Jā, davai. Davai. A to viss pārāk labi iet. Let's go, mother. Komentāros jūs teic, haha, kaut nodegtu. Kā var kaut kas nodegt, ja pat nav iesprausts, ja būdri. Ja jūs var nodegt, notegt tā, ka jūs bija savu alkoholu lejiet virsū, un aizsvilinēt uz stūliņu, pēc tam cigaretes savajās metēt virsū. Quincy, jā. Tas ir atbildi heiteriem. Tev patīk skrūvēt šitas? Nepatīk, ja ne? Es gribētu, lai kāds cits šo izdara. Aha. Jā, un es paskatītos. Es gribētu filmēt šito labāk nekā skrūvēt. Šis ir jautrs process, ja nav jāfilmē. Tā aha. Filmēšana piedod vēl lielāku, nu, čakarēšanos. Ne spiedien, bet čakar. Tu gribi, nu, chill, tipo, nu, lēnām izdarīt. Ieslēgt, tas... kāpīrēt mūziku fonā. Jā. A nē, zinu, tev jāfilmē. Jāfilmē, tur nevar izbaudīt. A tu liekot, visticamāk, nu, vienatnē būtu tā, ka tu jau domā par iznākumu efektu. Tas būtu tā, ka... Pasaka. Bet tas vienkārši jums jāsaprot, arī tie, kas nesaprot, problēma, pa ko mēs runājām pirms tam. Skatieties. Uzraksts Corsair, redziet, kā ir rādīts. Jā, redziet. Viņš ir jāliek šitā tātad. Pēc uzraksta. Balstoties paskatieties, pēc uzraksta. Cik viņš... Labi ņemam vārdus atpakaļ. Kaut kā tad, kad mēs bez mātas plats centāmies, viņš kaut kā nu ļoti neglīts sāka likties tur. Jo godīgi šitos būs pat ārta visārtākais variants, jā. Paskaties, šitā būs, nu, reāli smuki. Tīgām galā savienojām, tur problēma bija ar šito USB, tipa 3.0 vadu. Kad spraudām iekšā, tad tur viens tas, viena adatiņa nolocījās. Mhm. Un likās, ka būs sūdi. Labi, ka mēs neturpinājām bāst dziļāk. Bet tad būtu pa... Ka viņš nolūst. Jā. Oi, tad būtu sūdīgi, tad būtu, nu, būtu, karač, nu, pakaļ. Nu, nebūtu forši. Jā, bet atlocījām atpakaļ, iesprodām viss kārtībā. Tātad, liekam klāt tagad ūdens dzesētā. Tāpēc skrūvēsim iekšā tulītās. Tagad mēs ņemam šo un liksim klāt. Tagad svarīgākais, nesačakarēt, jo ja sačakarēsies, tad, jā, tad būs jāliek virsū jauna kārta ar termopastu, un mēs to nu reāli negribam. Neviens to negrib. Nu negrib. Pat redzēt neviens negrib. Jā, jo nu, nu tas ir liekas čakars. Šīdā, ok, ir. Ņemam ātri uzgriežņus. The big dog, the big snake man. Kruče, tiekamies vēlāk, jo šis ir čakars totāls.
redziet. Video kārti skrūvējam iekšā tagad. Te ir tik daudz sūdu skatītāji, jūs nevarat iedomāties. Jā. Ar ko sāksim? Sāksim laikam ar to... Pagā. Kamerā izskatās, it kā būtu hamburgers tur uztaisīts. Paskatieties. Ā, jā? Viss samīcīts kopā. Paziņas. Tātad, sāksim ar to. Video kārti mēs nevarējām likt šitajā slotā. Kāpēc? Rekur, redziet? Šitie skarās šeit klāt. Un šis backplate ir ļoti karsts. Ļoti karsts. Mm-hmm. Un, nu, tas būtu idiotisms, lai skarās klāt. Jā. Līdz ar to viņi bija jāk apakšējām paskatīties. Un paskatīties starpu ventilatoriem, cik liels. Jā, tas un starp šito. Tas jā. Nav tik svarīgi, bet nu šita, paskatīt, tur jau 5 cm. Maza, ko 5 tur ir zem 5 cm starp? Nu, redzēsim, kā būs ar tām temperatūrām, bet kas vēl bija bēdīgs? Šitas. No power supply, tur ventilatorā dūrās iekšā. Tāpēc es te vienkārši viņu samīcīju pohrem. Lai ir kā ir. Tur tāds čakars, skatītāji, jūs nevariet iedomāties. Tur tāds čakars ir. Pirmkārt jau vispār šito vāciņu te uzlikt nevar. Nav iespējams. Tāpēc jābūt šitādam plikam. Kas neglīti izskatās? It kā jau izskatās, nu, okei, okay, skaists tas dators, jā. It kā nav nevainas vispār, mm-hmm. Nu tāds ekskluzīvs. Bet tad tu pagriez otrādi. Un tad tu redzi neglīto daļu. Oh my god! Cik viņš smoks ir bijis! Paskatīts. Es nezinu, kā mēs aiztaisīsim vāku ciet. Bet, ko es varu pateikt, mēs vēl netaisīsim vākus ciet, mēs tūlīt pievienosim videokārti, un tad mēs testēsim, ieslēgsim iekšā, paskatīsimies, ja viņš vispār slēdzās jā. Iekšā. Jā, ja viņš neslēgsies, tad ir rūpi sakot ānītī. Nu! Ā! Nu kas ir? Oh! Ā! Jā, man sajūt, ka man iedūrās mugurā kaut kas. Paga. God blessing. Šis ir tas moments, šis ir, nu ko? Un vēl smilts no Jeruzalems. Kas tu blēdzi? Kāpēc noraustījās gaisa? Moš Frankensteins piedzim tikko. Tuvāk pie ovo. Negriežos viens ventilators. O, tikko iegriežas. Opa. Paldies Dievam, jo. Okei, Rams, speed, okei. Okay. Viss pagaidām labi laikam. Ekrāns vēl nespīd. Pelīt nav. Kaut kas notika tikko. Kur kas ko? Kas tu rasti? CPR memory change, please. Enter setup to configure your system. System detected DDR4 memory was installed in non-optimized slot. Kur kas tu? Kas? Yeah. You have placed DIM slots in slots. Please move DIM from... Kas? Kaut kas ar RAM nav. Nepareiz RAM sali. Kas tas ir? Temperatūra. Kas tas ir? Sveikums, tas detonācija? Es ceru, ka ne. Nē, ko var pateikt? Viss griežās, speed. Un tur strādā. Tad laikam viss iet. Jā. Tikai... Vienīgais kaut kas ar ramiem nav kārtībā. Jā. Jālas ir... instrukcija. Jā, tieši tā. Kādos slotos jāliek rams. Gan jau komentāros tur kāds uzdirds. Oi, kā uzdirds. Kad mēs jau sākumā ja. Likām tur. Tur jau uzdirds, bet nu sorry. Jā. Nu. What the fuck? Jā, kas te notika pēkšņi? Kur? Šite, kas notiek? Kā? Nekas? Tikko dator uzlikam pēkšņi nav nekas.
Nu, Grians atbrauc, atved galdu mums. Un dators? Dators ir tur mugurā. Tad šis bija dators. Šis ir ļoti kvalitatīvs ozola galds. Ozola koka galds, jā. Ozola koka galds. Paldies misteram Griandam. Nu, Andri. Tie, kas nezin, ze Griand. Andris Grinbergs. Aprakstājies kanālu links. Ja jūs reāli neziniet. Viņš ir aizņēts jums sievi. Kas... Viņam ir sievi un bērni. Ja tāpēc kas... meitenes nerakstīt. Re, kur iepriekšējais galds. Tas nav galds. Tas ir krēsls. Es varu uzlikt mašku priekšu. Gandrīz ar kāju ar monitoru. Real trāpīja monitorā. Opareiz salīdzinājums. Reku salīdzinājumu. Paskatieties. Garumā cik ir vēl? Un platumā. Un platumā. Un rekur ir monitors, to, ko Grians arī iedeva. Pirms gada iekās. Pirms gada, jā. Un es viņu vienreiz dzīvē izmantoju tikai. Kāpēc es viņu neizmantoju, jo vietas nav. Tas monitors reāli aizņem. Nu šitik daudz vietu. Un tagad es varēšu to monitoru rekur centrā uzlikt un iespējams vēl divus tos monitors. Takš to... Gridžiņ, paldies tev! Kruši skatītāji, atvērām vaļā mātes plats instrukciju. Jā. Un šeit ir rakstīts viss, bet es nesaprotu, kas tur rakstīts, es pēc bildītēm saprotu. Un šeit rakstīts supports 4-channel memory architecture. Un šim procesoram viņš atbilst 4 channels. Un tad ir nākamā lapa, kur supports 2 channels memory architecture, un šitais nav mums. Un pēc bildītēm reku, kā ir, ja supporto 2 channels, tas ir, nu, man tā liekas, jā. Un mums pašlaik ir šī konfigurācija. Un mūsu procesoram šitais nedara. Un tāpēc viņš visticamāk arī eroru met. Mums ir jāskatās pēc šitām bildītēm. Un pēc šīm bildītēm mums ir 4 RAM sloti. Tas no, RAM stiki, tas nozīmē, ka mums šī konfigurācija jātaisa. Takši to tūlīt to darīsim un paskatīsimies, vai būs erori. Un redzēt, erori iespējams bija, nu, tāpēc visi. Jā. Nu ko, it kā vajadzētu būt visam kārtībā. Ko vēl mēs izlasījām? Ka, ja ir single videokarte... Pagais pabeigšu, ir single videokarte, tad ieteicams izmantot šo pirmo slotu, tāpēc, ka tur ir viss optimizētāks. Bet nofilmē šito, viņš ir reāli plīst. Ko darīt? Ir divas lietas, ko darīt. Jaukt visu ārā un vienkārši meklēt veidu, kā viņam būs ok viss. Un otrs veids, vienkārši dzīvot šitā, bet no riska viņš saplīsīs. Realistiski skatoties, tās ir vienīgās opcijas. Šis keiss ir pārāk mazs priekš tik daudz vadiem. Jūs nevariet iedomāties, kā mēs mocījāmies, lai aiztaisītu šito vāku aizmugurē. Kaut arī beigi iznākums izskatās, ikā bez problēmām aiztaisī. Izskatās, ka viss ir kārtībā, bet ticiet man nav. Tur šitāds izaugums nāk ārā. Atkal norals, what the fuck? Fināla tests, vai būs erors ramam, vai viss ieslēgsies, vai vispār tu līdzi, nu, čista, reku, šitie pumpi pārplīsīs kaut kas un saks tecēt ūdens, videokārta nomirs, rams nomirs, power supply. Nomirs, power supply nokūpēs. Un tad elektrība izies, vēl izies caur lampas vispār. Viss atsprāks, jārānam stiņas beigts, viņš uzsprāks dzīvoklis, mēs mirsim, jūs nemaz šo video neredzēsiet. Cerās, ka tā nebūs. Atkal negriežās pēdējais fan, bet nu viņš varbūt, jā, viņš sāk griezties. Viņam lēna aizdedzīt. Jā, viņš tāds lēna ir. Viņš lēna esi. Šitā smukāk izskatās, ka nu katrā pusē. Jo, balans. Aļo? Visvairāk man interesē, kāda būs temperatūra šitam brīnumam. Opa. Būs erors, ja nebūs. Nav erors. Viss. Čuti!
Es zolītes negribu lamāt. Jā. Nefilmē. Iezūma kaut kādā datorā, teiksim. Jā, ir iezūmots. Ir cik skaisti. Un jūs atzūmēt apkārt. Reku dators. Šādi izskatās dators. Tie, kas nezina, ja? Jā. Šādi izskatās dators. Jā. Nu, ko es varu pateikt? Izskatās fenomenāli skaisti. Kas ir tas, kas par ko jāsatraucās par temperatūru šitam? Videokartei? Jā, videokartei un par to... Vadu, kas iet virs videokartes. Jā, tas plīstošais vads. Jā, nu redzēsim. Un rakstiet komentāros, kas tas, kas tie pat cipariem ir. Tā ir temperatūra matsplatē vai kas tas ir? Kopumā kaifīgi, protams, izskatās viss super. Bet ne jau izskatam, mēs te upgrade taisījām. Tāpēc tūlīt pat būs benchmarks. Nu, nevis benchmarks, es jums reāli parādīšu pieredzi caur OBS, kā ir streamot no i7-8700K un kā ir streamot no šī procesora. Un arī ieliku, kā ir streamojot ar videokartu salīdzinājumu. Un tad mēs arī redzēsim, es pats nezinu, bet redzēsim, vai bija vērts ieguldīt tādu naudu šitajā, vai tomēr nebija. Jā, un to tad redzēsiet tā. Jūs. To redzēsiet jūs. Tiem, kam tas neinteresē uz redzēšanos, paldies, ka jūs noskatījāties šo video. Es nezinu, vai viņš labs sanāca beigās vai ne. Man šis bija labs video, pat nezinot iznākumu. Jā? Jā, reāli labs, tāds fresh, ņirdzīgs. Viņš ir ļoti garš iekās. Jā. Tā kā tā, lūk, tiekamies tad nākamajos vidikos streamos, un jā, mēs ejam paēst un ietestēt uz stream. Viss? Pīs, viss. Atā. Laiku tik nospiedēt vēlreiz. Obligāti. Keep your distance, Mistios. I told you to stop that! Better not get too close. Did you hear what I said? Don't make me come over there!
kopsavilkums par datoru ir šāds. Reku, iezūmo te iekšā. Gari neko nestāstīsim, bet beigās izrādījās tas, ka šitais RAM stick ir beigts. Un pateicoties tam, ka šitais RAM stick bija beigts, visu laiku zilais ekrāns metās, erori metās un visādas problēmas ar datoru bija. 3 dienas prasīja, lai saprastu, ka šis ir vainīgs. Tagad viss ir kārtībā, tāpēc tagad 3 RAM sticks tikai iekšā. Ko vēl pēc tiem recordingiem, gameplay recordingiem. Var pateikt, ka labāk izskatās uz šī procesora, kad strīmo 100 reizes labāk. Nav tā, ka tur nu, nereāla atšķirība var redzēt, bet ja ieskatās, tad var redzēt. Ko vēl var pateikt? Par CPU renderēšanu es pat neko nevaru pateikt. Nu, reāli neatšķirās. Es nezinu, vai mēs daram kaut ko nepareizi, vai mēs renderējam ne tā, kā vajag. Bet, nu, laika neatšķirās. Kā ir uz šī datora, kā ir pat uz Kaspar datora, nekas nemainās. Tiekšu, tas ir ļoti dīvaini. Jā, tas ir dīvaini un nesaprotami. Bet, nu jā, kopumā, es nezinu, kaifīgs upgrades, daudz opcijas un kvalitātes ziņā tiešām strīmi ir uzlabojušies. Tas ir tiešām, it īpaši tad, kad viņi... tad, kad mēs beidzam strīmot un kad beidzās processing, tad ir tik atkārtojumos, jā. Jā. Un pat mēģinājām uz 50 000 megabitiem sekundē uz medium preset var strīmot. Jā. Vienīgais mīnus ir tas, ka FPS mazāks ir. Jūs varbūt arī tajos benchmarkos bišķi redzējāt. Ir mazāks FPS strīmojot ar šo procesoru, bet tas nekāds. Labi, tas arī viss šajā vidīkā. Paldies jums. Un Griandam paldies par šo galdu un viņam ir kanālā vlogi iečekojiet. A to viņš man nositīs, ja mēs to nepateiksim. Jā. Grianda kanāls saucās. Aļo?